No rītdienas līdz 27. septembrim Rīgā jau sesto reizi notiks lielākais no mūsu laikmatīgās mākslas festivāliem Survival Kit jeb izdzīvošanas komplekts. Mākslinieki no 25 valstīm, tajā skaitā Ukrainas, dalīsies ar pilsētniekiem savās vīzijās par telpu, ēku un pilsētu. Viena no lielākajām ekspozīcijām ir izvietota bijušās tekstilu fabrikas Baļševička plašajās telpās. Šī ir tā pirmā telpa, tas ir bruņu rupuču iekšpuse, kas viņš tā kā elpo, arī mums ir kustoša grīda un viss ir no leduskapa durvīm. Nākamā celtnē ir tā kā varbūt gan katedrāle, gan kafēnīca, gan, es nezinu, policijas iecirknis vai vēl nezinu kas. Šeit var gan iedzert alu, gan pielūgt raudošo skaidu plāksni, kas būs altāra daļā. Tātad ir dažādas iespējas. Katrīna Neiburga savu instalāciju ideju ir aizguvusi no garāžu večiem, kas viņas pilsētā dzīvo monitoros un visu laiku kaut ko ķīlē. Neiburga ir viena no vairāk nekā 70 māksliniekiem, kas rāda savu utopisko pilsētu. Beļģa mākslinieces Anukas de Klērkas darbi ir aizgūti no arhitekta Etjēna Luisa Bulē utopiskajām skicēm. Darbos ar video, es radu virtuālo realitāti. Arī man patīk arhitektūra, taču tāpat kā Luis Bulē, nekad neko neesmu uzbūvējusi. Tas ir līdzīgi. Savukārt, ukraiņu mākslinieku vēstījums ir par domāšanas un arhitektūras evolūciju pēdējo desmitgažu laikā. Tā kā mēs studējam padomju un mūsdienu arhitektūru, par piemēru ņēmām arhitektu, kurš strādā padomju laiku projektēšanas birojā un mūsdienu apstākļos projektē rezidenci vienam no mūsdienu ukraiņu oligarhiem. Interesanti, kā mākslinieks skatās uz šīm utopijām, citi viņus meklē tādās marginālās zonās, vai arī citi atskatās uz padomju laika mantojumu, uz kādām utopiju kļūdām, sabrukušām utopijām, cik tā kā zīmē tā kā tādas nākotnes vīzijas. Utopiskās pilsētvīzijas realitātei pietuvosies arī Wagner zālē, kinoteātrī Splendid Palace, VEF teritorijā un citur Rīgā. Jānis Lācis, Ronalds Brants, Latvijas televīzija.